Škoda Octavia RS. Tas ir pazīstamā čehu automobīļa visjaudīgākais modelis. To sauc arī par performance modeli vai performance version, tā netieši norādot uz automašīnas neparastajām, dinamiskajām un jaudas īpatnībām. RS ir pietiekami atpazīstams zīmols, līdz ar to Škodai vairs nav jāskaidro, kas tas īsti tāds ir. Tam ir arī pierādījums, jo bieži vien cilvēki izvēloties RS kā dienesta automašīnu palūdz pārdevējiem šo uzrakstu noņemt. Tas savukārt nozīmē, ka automobils ārēji ir pietiekami atturīgs, lai nerastos lieki jautājumi. Kādi te vispār varētu būt jautājumi? Trešās paudzes Octavia RS beidzot ir viss. Jaudīgi 4-cilindru dzinēji abām degvielām, iespēja pielikt tiem DSG pārnesumkārbu un baudīt GTI dinamiku ar Passat izmēriem par Golfa cenu. Pēc cenas un snieguma attiecības RS-niekam nav daudz konkurentu. Pievienojiet šim komplektam milzīgu bagāžnieku un automobils kļūst teju vai unikāls. Tomēr sportisks ievirs automašīnai ir savi ierobežojumi, piemēram, kas notiek tajā brīdī, kad vēlaties nobraukt no asfalta. Tad kadrā parādās Octavia Scout. Paga, jūs teiksiet, bet Scoutam jau nav tik jaudīga motora. Benzīna motora varbūt arī nav. Toties dīzeļu kategorijā paaugstinātais Octavia kombi variants nostājas uz viena pakāpiena ar ātro RS. Tieši tā, jaunajā Octavia Scout modelī parādījies 184 zirgspēku turbodīzels, jaudīgākais kāds vispār pieejams Škoda automašīnā. Un tas nozīmē, ka pilnīgi mierīgi šeit uzrakstiņam Scout mēs varētu pielikt burtus RS un nebūtu melots. Tagad salīdzināsim abu Škodu interjerus. Lai kāda Octavia versija tā būtu, katrā jūtama vienlaikus tuva līdzība ar Volkswagen un tikpat noteikts attālums, kas norāda čehiem viņu vietu lielā koncerna hierarhijā. Tomēr RS ir izkarojis daudz īpašu lietu. Jā, RS-nieks tomēr ir citāda Škoda. Melni griesti, sarkani diegus stūris, sporta sēdekļi, viengabala atzveltne un tā tālāk. Man liekas, ka citas Škodas Octavijas izskatās stipri vienkāršāk, tā skaitā arī Octavia Scout. Bet pārbaudīsim. Ko lai saka, tā gluži nav, ka Scout neatšķirtos no parastajām Octavijām. Pirmkārt, ir uzraksts uz stūres, arī uz sēdekļu atzveltnēm, un, ja mēs piemaksātu, tad varētu dabūt speciālus Alcantara apdaru sēdekļus, kas arī ir paredzēti tikai Octavia Scout. Es teiktu tā, ka ja man būtu jāizvēlās starp tiem foršajiem sēdekļiem un panorāmas jumtu, es laikam tomēr izvēlētos sēdekļus. Bet arī šiem pašiem nav nevainas. Octavia RS gaitā šķiet diezgan komfortabla, sevišķi sporta versijai, taču Scout ar tā biezajām riepām traucas gluži kā lidojošais paklājs. Visu riteņu piedziņa modri uzmana situāciju un normālos apstākļos neliek par sevi manīt pat ar lielāku degvielas patēriņu. Taču, kā teikts vienā Kāļa Lāča dziesmā, par visu dzīvē ir jāmaksā. Kā jau speciālie modeļi vispār, RS un Scout ir visdārgākās Octavia versijas un arī viens no dārgākajām Škodām vispār. Protams, cena ir ārkārtīgi atkarīga no papildu aprīkojuma, un tomēr ir viens galvenais noteikums. Lai kas būtu salikts iekšā RS-niekā, tas parasti maksās mazāk par 30 000 eiro. Piemēram, šī demo automašīna maksā 29 000 ar asti. Turpretī vislabākā Scout versija ar 184 zirgspēku dīzeli maksās vairāk par 30 000, parasti starp 32 un 35. Būtībā likums par to, ka šis Scout ir RS-nieks ar pilnpiedziņu, attiecas arī uz cenu. Tātad RS plus pilnpiedziņa iznāk mūsu Scout. Ņemot vērā, ka arī par Xenonas starmešiem Scout pircējiem būs jāmaksā pašam, kamēr RS klients tos saņem par velti, cenas plaisa kļūst vēl prāvāka. Gāzizlādes lukturi gan ir dārgākā Škodas Extra – 885 eiro. Pārējais, ieskaitot Kantona audio sistēmu, ir uz pusi lētāks. Octavia RS personību var papildus pasvītrot ar black design, jeb tumšā dizaina pakotni. Melni lakot radiātoru resti un spoguļi baltumauto īpaši piestāv. Bet tā, abi labi. Zīmīgi, ka abi automobīļi aprīkot ar dīzeļdzinējiem, tāpēc, ka, ja to vietā būtu benzīna motora, salīdzinājums nebūtu godīgs. Octavia Scout pieejams ar 1,8 litru TSI motoru, turpretīm RS-niekā, protams, rūc 2 litru turbomotors ar 220 zirgspēkiem. Un tas nozīmē, ka benzīna izpildījumā
RS joprojām ir automobils īstiem benzīna galvām, tādiem, kam degvielas ekonomija noteikti nav pirmajā vietā. Kas notiek ar dīzeli? Brīnišķīgas pārvērtības. Škoda Octavia RS kļūst par tādu limuzīnisku un ļoti dinamisku, patīkamu automašīnu. Runājot par Octavia Scout, ar visu, kas šajā konkrētajā automobīlī ir iekšā, tas ir vispiesātinātākais Octavia modelis, kādu es jebkad esmu redzējis.